Mēs esam atnākuši sakarā ar to, ka Kolkas pamatskolai šogad ir 55 gadu jubileja. Un jūs esat viens no senākajiem absolventiem, ja, kas ir beidzis šo skoliņu. Nu, viens no daudziem. Es jau šī skola neesmu gājis, kur jūs tagad mācāt. Jūs nemaz neesat tur gājis? Kurā skoliņā tad jūs esat gājis? Es tur mācījos. Tā, kas nodegusi? Nē, tur, kur ir tagad tie studenti. Tur, kur tas sarkanais lielais skaistais jumts pārtaisīts, ne? Kurā skoliņā? Nezinu. Nu, tur... Nu, mēs šodien izstaigājām visas Kolkas skolas, kas kādreiz ir bijušas. Jā, tur tā, šitā, kas nodeigusi, tā skaitījās maza skola, un tur tālāk tā bija liela skola. Ā, un tā jā, jūs gājāt, jā? Jā, es abās gāju, gan tā ir maza, gan tā ir liela skola. Mēs arī esam dažus jautājumus sagatavojuši jums, bet vispirms mēs jūs gribējām apsveikt. Paldies, ka jūs mūs pieņēmāt ciemos, lūdzu, un vēl arī apsveikumu kartiņas. Staļina dzimšanas diena bija jāsvīna, visādas. Aizliegts, dzimšanas bija aizliegts, svinēt. Ko darīja vasaras brīvlaikā? Tad arī bija 3 mēnešu garš brīvlaiks, vai ne? Jā, vasaras brīvlaikā mēs gājam. Jau no pirmām klasēm gājam, tad vēl šitā jauna fabrīka. Gāju par kaut ko un soda. Jā, toreiz es biju višķiņ stingrāt, bija toreiz paņēmu ausim un lineāliem uzdevu pa pirkstiem skolotai. Es esmu dzimu 26. Gadā, nu man bija kā 10 vai 8, kad jau sāka iet skola, un līdz 15 gadiem, un pēdējo gadu gāju mazierbē 6. klasa, tā jau tik bija 6. klasa. Vai bija grūti mācīties tajā laikā? Tādī laikā bija vieglāk mācīties, bet es skatos, kur tagad ir grūti. Kāda bija mācība priekšmeti? Nu, matematika, latviešu valoda, ko es atceros. Man liekas, ka vācu valoda mums mācīja. Un tad Kolki jau ir tāda lībieša dzimts. Un tad mums no Miģiltona brauc un mācīja lībiešu valodu. Tāds resnes onkuls ar zirgi un es, man ļoti nepatīk tā valoda, es nevarēju izsaukt tos vārdus. Kā jūs ikdienā ēdāt vai no mājām nesāt līdz kaut kādu, ja skolā jums, nu tagad mums skolā iedod pusdienas, bet kā bija to dēļ? Mums jau vardīja, bet es tagad domāju, man cits nekas nenāk, nesāk prātā, ka pienzu. Un tad, kad es nācu mājās, tad man tā gribējies kaut ko krekti, vai katru dienu bija tā pienzuka, to es vairs neatceru, bet vairāk bija pienzuka. Ja domājaties, katru dienu pienzuka. Jā, un bija jāēd. Jā, jau tā, cik mums bija skolotāji? Mums ir 2 skolotāji. 2 tikai. Jā, bija tādi, tos es atceros, tādi mucniekums, neilantkums, un tad bērništeins, tas bija ar. Matematika un dziedrašana mācījumus. Un cik jūs bijāt daudz klasē? Ar maz. Tāpat tie bērniņi, 3 klases bija vienā telpa, vienā istaba. 2 klases bija, viena bija 2 klases un otra bija 3 klases, jo 5 klases tik bija kolkā. Klases bija kāds nerātnība, kaut kādu blēņu, kaut kādu. Nenāk nekas prātā, vai izjokojāt skolotājus kaut ko tādu, ko nedrīkst darīt? Neatceros. Es tik atceros, ka tas lībiešu skolotājs brauc, tas bija dikts stingrs, un mums viens zēns, tas atkal tāds kustīgs, nemierīgs bija, ka viņu uz ceļiem uzlikt sev blakus, bija jāstāv uz ceļiem. Tagad mēs visi klausāmies. Kas varbūt daudz, kas bija interesants.
mums visvairāk patika iešana pārgājienos. Katru pavasari, katru rudeni mēs gājam pārgājienos. Līdz Pitragam kājām. Pitragam? Tu man vecom dzīvo? Jā, tavo vecom es pazīstu. Tavo vecom es zinu. Un tad līdz Mazirbei mēs gājām. Mazirbes arī pazīst. Jā, un tad līdz Melnsilam. Melnsilas arī pazīst, tas ir tajās lietās bijis. Jā, un tā. Un ļoti, ļoti mūsu ar riteņiem vienreiz braucām līdz Pitragam. Tur pie Pitraga ir tāda upīte, vēl ar ūdens skrits. Jā, bija kādas priekšmetas pasnīgas. Klasē bija pa 36 skolēm. Te jūs iedomājaties, tik daudz gandrīz kā tagad pa visiem kaut kas skolā. Citā... Pa visiem āboļiem. Jā. Kā skolā svinēja svēkus? Kas tā vairāk no mums vietas atceros? Jauns gads. Tas bija. Vai, dienas. Mēs ar vienu klasi taču bijām iemācījušies. Uzvedām Pauks un Šmauks. Tad es kādreiz lasījuši tādu par Pauku un par Šmauku. Par diviem, kas te viņi bija, nebūs vairs nezinu. Divi nebērni. Divi nebērni, kādas blēņas visādas darīja. Esotais mārds bija sieviešu diena, tad nu sveica. Māmiņa sveica, tad nāca māmiņas uz skolu. Jā. Kādreiz bija sieviešu dienas? Jā. Es nezinu, kas ir sieviešu diena. Jā. Kādreiz zinu, kas ir sieviešu diena? Sieviešu diena bija 8. martā bija sieviešu. Noteikti. Citādi 36 gadus nemācīju. Vai atcerāties savu audzināmās? Manas pirmās audzināmās klases skolēni, nu jau arī tādi paši, ka es pensionāri. Dabīgi atceros vai ne? Kur jūs dzīvojat pirms tam? 18 gadus Latgalē, 5 gadus Daugavpilī, 3 gadus armijā un pārējo Kolkā 48 gadus. Rīkstu jautāt, cik jums ir gadu? Droši es neesmu meitene, 74. Cik jums bija audzināmās klases? 7. Kāda izskatījās Kolkas skola, kad jūs šeit strādājāt? Pēc gadiem jaunāka. Kolkas skola darbojās tikai 6 gadus, kad mēs ieradāmies te. Nu, un apkārtne tagad ir. Kāda ir lielākā blēņa, ko skolēni? Skolēni vispār blēņas nedara, pēc viņu uzskatīja. Skolotāji uzskata, ka skolēni dara blēņas. Vai atceraties skolas spilgtāko sportistus un ar ko viņi nodarbojas? Visi mani spilgtākie sportisti nodarbojušas pamatā ar vieglu atlētiku, tāpēc, ka ilgus gadus Kolkas pamatskolai bija vieglu atlētikas specializācija. Nu, kaut vai priekšējais skolotājs vai ne. Viens no labiem sportistiem vai ne. Tādu sportistu bija pietiekoši daudz. Nu un tad, ja tā rēķina vispār, tad bija viena meitene pēc uzvārda Zaķe, kura vienā gadā kļuva par republikas čempioni starp meitenēm lodes grūšanā. Vai bija grūti mācīt skolēnus un vai viņi bija paklausīgi? Nesaku, ka bija grūti, bet paklausīgi bija vienmēr. Cik direktorus jūs esat pieredzējis savā darba mūžā un kurš bija visstingrākais? Vispār īsāku vai garāku periodu, ja tā reiknam pusgadu piemēram, bija 11 direktori. Jā. Visstingrākais, faktiski tā es negribēju teikt, bet tas direktors, kurš iemācīja strādāt jaunus skolotājus, tas bija direktors Rudolfs Ermanbeigs. Ar viņu kopā es strādāju vismaz 7 gadus.
pēdējais novēlējums Kolkas pamatskolai? Jūtu, ka situācija nav diez cik iepriecinoša, bet gribētu, lai Kolkas pamatskola turpinātu strādāt uz priekšu un vēl ilgi. Ziniet, manā prātā tas, ka mana mamma, man bija tikai 5 gadiņi, un mēs dzīvojam diezgan tālu no skolas. Pie vecajiem ķesteriem, tā ķesteru māja bija mūsu māja, tādī laika arī. Manam vecam tēvam tā māja piederēja. Nu, un mana mamma mani nesa uz skolu, jo man jau bija tikai 5 gadiņi, bet es mācēju jau lasīt. Un es izmācījos lasīt no Bībeles, jo mums jau cits nebija no kā lasīt. Jo Bībele bija pirmdiena, otrdiena, trešdiena, ceturtdiena, piekdiena. Sestdienas un svētdienas lasīja vecāki saviem bērniem. Mamma lasīja mums, kas tur bija diezgan gari, un mums tas gali neinteresēja, jo mums tā Bībele ļoti nepatika, jo tur bija sīkiem burtiem un diezgan pagrūti. Bet man bija divas vecākas māsas, un viņas mācījās lasīt, un es stāvēju blakus. Un, ka kaut kas bija nepareizi, es reiz pateicu, kā ir pareizi, un mamma brīnījās un teica, kā? Vai tad tu arī vurtus jau pazīsti, bet es jau lasīju kopā kustībā. Tā kā es ļoti agri jau lasīju grāmatu. Un nāca skola inspektors, vai ne, kas pārbaudīja skolu, pārbaudīja mācības no Ventspils. Un tā viņš prasīja skolu tiem Bernšteinam. Vai tā tie mazie, vēl viena meitreita bija tāda maz, vai tie mazie iemācīja atnāca skolā, lai iemācītos runāt. Mēs bija mazā auguma, maziņi. Un skolā tad bērnšana teica, nē, viņi jau lasa. Ja? Un tam mums bija jālasa, un tam mēs bijām ļoti nobaidījušas, bet mēs lasījām tomēr, jo mums iedēja no ābeici ar dieliem burtiem, nu tas jau nu bija brīnišķi. Ja. Nu, bet tas bija tas pirmais iespaids, tas pirmais skolas iespaids, jo tonī laika, tas bija pēc kara, tā iedomājieties, ja man tagad ir 103. Gads, vai ne, un man bija vai ne tie 5 gadiņi. Un tad, vēl tonī pašā laika bija skolnieki, kuriem bija 30 gadu, 35, 25, tie bija visi tādi zvejnieki, kuri nāca skolā, lai iemācītos lasīt un rakstīt. Jo pēc suliņa, pēc kara jau nebija tās skolas un nebija kur mācīties. Un tie cilvēciņi cits atnāca no dienas atpakaļ, cits kaut kur viņš bija strādājis, vai ne? Bet nu katrs gribēja iemācīties lasīt un rakstīt. Nu un tam cerkur tā gatavojamies uz Ziemassvētkiem, Egnite liela jau bija nocirsta mēža, to aizgāja skolu tiem bērniem, palīga zvejnieki vai vecāki. Tad mums bērni, mēs visi skrējām mēža un lasījām brūklenes. Un brūklenes, kad bija tā ar ogam sarkanam, tās mēs likām atsevišķi, vai ne, bet mēs neēdam, tāpēc, ka mēs zinējam, ka mums to vajadzēs. Un pārījos mēs priekš vaiņagiem, un tad vaiņagus mēs pīnām visi zēni un meitenes pēc stundam. Garas, garas šitā, viss garungas šienam tās bija. Bet tās metras ar tām ogam, tās bija tāda liela, liela bāze, tā kā bļoda. Un tās bija sastādīts, un tās līdz vēl, tās bija visas sarkana modziņam. Neviens mēs neaiztikam. Ko, nu mēs jau bija dziedašana, tā mēs bija dziesmi dziedējam. Un tad bija teātri izrāde, tad bija kā piemēram sprīdīti izrādīja. Es biju sprīdītis, personīgi es biju sprīdītis. Un kā bija jāiet uz skatus, tad man bija sraudat, man bija bailes. Es jau biju maziņa, vai ne? Un tad man skolotais Bernšteins, viņš vēlāk bija mans patēvs, bet toreiz vēl viņš nebija, tā viņš bija mans skolotais. Tā viņš bija nopirsts tāds sarkanas ledenītis, kuras izskaties tā, ka zemenītis tā. Un tās viņš šabēra tā uz skatu tā vienā vietiņā, otrām, trešā. Un tagad tu ies uz skatu
Tagad tu dabūsi tās ģimenes un tu ārstu varēs palasīt. Nu, tas man ļoti patikas. Visas bailes pazuda. Dejošana. Tā mēs meitenes dejoja puikas, negribēja dejot. Tie ne. Nu, mums nevajadzēja dejot. Mēs pašas meitenes dejojam. Un pašas sagudoja melodiju un pašas sagudoja vārdus. Ja? Tā kā ļoti aktīvi, ļoti aktīvi. Un tad vakars aizgāja skaisti, jo tad jau mammas bija tu sacepuši pīragus, un tu bija maizītes saceptas, un tējas sataisīta ļoti garšīga šitam, nu, kā viņš sot, pipermētra. Un tā tēja jau ļoti garšīga un salda, un tā, nu, tā mēs sagaidījām, un ļoti patīkam bija tie svētki skola. Tie bija tā kolektīvi, vai ne? Visi piedalījās un visi strādāja. Tam savādāk jums vajag katrā priekšmetā sava skolotai. Bet mums bija tā, sākumā mums bija tikai Bernšteins viens. Un tad klase sēdēja tā. Pirmā klase, otra, trešā un ceturtā. Un vienā klasē, viena telpa bija četras klases. Un katra bija savs uzdevums. Vieni rakstīja diktātu vai domrakstu, kas no kūreiz bija. Otri atbildēja skolotēm. Trešiem bija uzrakstīts matematikā uz tāfeles, vai ne? Un tiem bija jāizbūtnicījā tas viss jāatrisina. Un arvien var sakot, un vajadzēja būt kappa klusumam. Un to mēs zinājam. Jo skolotais jau skatījās Bernšteins, toreiz jau bija citi laiki. Un tad, kad pienāca, viņš ieraudzīja, ka viens tur runājies un šitā, viņš atnāca pie manim drusku, paņēma pie auss šitā drusku un teica, nu tā, tā tu zini, tu tagad ej atpakaļ, bet lai būtu klusums, jo tev jau vēl ir otra auss arī. Jā. Jūs pati lielāko blēņu atceraties, ko esat pastrādājis skolā. Ko es pastrādāju? Jā, vai vispār tādi ir bijusi? Es jau varu pateikt. Ja man tev jāpasaka, kas ir man lielākai blēņu, ko es jau padarīšu, es tev varu pateikt, ka man viņu bija 100. Es nezinu, kas tur bija lielākais, kas mazāk. Es tik daudz abu izstāvēt aiz skolā, aiz durvīm. Bet neskatoties, ka man jau Bernšteins bija jau tēvs, patēvs. Viņam nebija, ka viņš man kāds atlaides dotu. Nē, stāvēja tā, ka draudziņš aiztur, koridori aizdurvīm. Un tā mamma, kad es teicu, vai tu dzīvi, ko meitiņ, es jau esmu apnikusi, skatītāmies, ka tu te aiz tam durim stāv. Nu, es ir tāda nopietnāka, kad es klasē. Grūti bija, ļoti grūti savāmeties. Vienmēr kaut ko gribējies parunāt, vai gribējies kādam kaut ko aiztikt, vai kaut ko izdarīt. Nu, atkal aizdurvim. Nu, vēl tu tā man bija. Es ļoti nebija kārtīga skolniece. Bet gudri. Palainības darīt.